Pie mums šodien ciemos Gatis Jahovičs, cilvēks, kurš 36 gadu vecumā saka, esmu prezidents VF kluba prezidents. Sveiks, Gati. Prieks tev satikt. Tā ir karsta ziņa, kļūt par prezidents. Kāds ir sajūts? Protams, ka patīkams. Patīkams. Mēs redzam Edgars Jaunups, nu, negribas teikt vecais prezidents. Nu, teiksim tā, viņš jau darbu darīja pirms tam, un tagad viņš tev apsveic. Zini, un tu esi redzējis filmu Cepils? Nu, tur ir viens citāts. Tu viens citāts. Un ja tu tagad apvainosies un aizies prom, es to sapratīšu, bet tur bija tāda frāze: jauns virsnieks nolaiž plaukstošu uzņēmumu. Ja? Un bieži vien ir tā, ka jaunos džekus ieliek un viss saka, kaut kas tur tiem vecajiem ir aiz ādas. Atklāj. Kas tas ir? Nu, es piekrītu, jā, es jūtos patīkami, bet tajā pašā laikā mazliet tā kā ir bažas, satraukums, vai tiešām es to spēšu. Jo skaidrs, ka nu, tas nav vienkārši. VFs tomēr, nu, ja neskaita tur pirmās sezonas, kad tiešām spēlē jaunieši, tad pēc tam pēdējos šķiet 10 gadus ir bijis viens no vadošajiem klubiem Latvijā. Regulāri spēlējis kaut kādos starptautiskos turnīros. Agrāk tā bija VTB līga, Eirokaus, Baltijas līga un nu, šobrīd tā ir FIBA basketbola čempiona līga. Tā kā, nu, tā ir ļoti liela atbildība. Nu, jā. Nu, pat kā, nu, atbildības tu nebaidies, es saprotu, ja pieņemt ilgu domāju? Es domāju apmēram nedēļu. Jā. A, kas bija noteicošais? Alga? Nē, noteikti ne alga. Nu, es aprunājos, protams, ar sievu, ar ģimeni, vecākiem. Un, nu, manuprāt, būtu bijis muļķīgi atteikties, jo nu, ja tāds amats ir piedāvāts, nu, tad ir jāiet, jāmēģina. Un, jāstrādā. Tad, kad pakāri tupels uz nagliņas skatos, faktiski tas administratīvā puse jau tev ir bijusi. VF basketbola skola, VF direktors un tagad VF prezidents. Klau, cik tev pastāst par saimniecību? Cik liela ir VF kluba saimniecība? Jo, ja jau ir prezidents, tad aiz muguras ir valsts. Bet... Nu, tātad klubā tā nav gluži. Jā. Klubā tātad ir valdes priekšsādātājs, kas ir prezidents kluba. Tālāk ir valde, kas, teiksim, tādos ikdienas darbos nepiedalās, piedalās lielu lēmumu pieņemšanā. Nu, kā, piemēram, galvenā trenera izvēlē, nu, tādi mērogi jautājumos. A tev kaut kādas veto tiesības ir? Līdz šim nē, bet tad, kļūstot par prezidentu, es domāju, ka tāds būs, jā. Pagad, nu, tad tev jāvāc nauda, rup sakot. Edgars vēl ir apņēmies to darīt. Nu, skaidrs, labi, jā. Nu, iepriekšējais. Valdes priekšsēdētājs. Bet nu, tā ir lieta, kur mēs esam runājuši, ka viņš gribēs iesaistos daudz aktīvāk. Es to esmu darījis ļoti minimāli, uzrunājis tur varbūt kaut kāds savus draugus, paziņas. Bet nu, šī te sponsora piesaistīšana ir viens no diviem, trīs galveniem jautājumiem. Jūs pie viena tā drauga. Kā tu man varētu iepārdot VF kā prezidents? Nu, es nāktu, pieņemsim, ja tu... Tu jau pa sportu zini, bet zinu, ja mēs runājam pie kāda nezinām, nu, cilvēka, kas nav dzirdējis par basketbolu, tāda arī ir daudz. Kas ir pareizi sakot, ir dzirdējis, bet nezina konkrēto. Nu, labi, Balkrievu uzņēmējs tikko atbēdis uz Latviju, naudas ir. Visi, čau. Jā, nē, es pie viņa iet noteikta prezentācija, stāstīt par panākumiem, kāpēc, stāstīt par mērķiem. Kāpēc man dot naudu? Kāpēc man dot naudu? Nu, pirmkārtām, es domāju, ka nauda dot tiem, kam patīk sports. Jā. Tālāk jau, ja cilvēkam patīk basketbols, nu tas ir izcili. Ja nepatīk basketbols, nu tas skaidrs, ka jā, man viņš jāpierno, jārāda, tā kā es teicu, par panākumiem, par mērķiem. Tradīcijas, kas ir bijuši. Tradīcijas tieši tāpat, nu, web zīmols tomēr arī ir zināms. Ja ir tie, kas zimuši padomu laikā, mēs ceram, ka tas Balkrievu uzņēmējs ir dzimis, tad viņš uzreiz atzīst, tur melnā nav pāri visam. Nu, un tā arī mēs skatāmies, šīs ir jaunās lietas. Tu esi parādījis vai atrādījis, skatos, jau skrekliņi jau kaut kas jauns. Tā ir faktiski, šī ir kaujas forma, ja? Šī tā ir tā, tad ir, jā, šī gadā... Jauns zīmols? Nu, zīmols... Identitāte. Nu, identitāte, luži, nē, nu, dizains. Mēs viņu saucam dizains, jā. Logo redzam stūrīti ir VF, kā tāds, kāds mums ir bijis. Jā. Un katru gadu mēs cenšamies kaut ko mazliet tā kā refrešot, sauksim, atjaunināt. Lai būtu interesanti. Bet tā kapu kultūras piesaukšana melnā nav. Tev pašam nerad tādu kompleksu, ka veču nu ir jau uz katram laikam savu varoņu, bet liekam malā to melno nav. Nu, pēdējā laikā īsti tas, man liekas, ka neizskan. Jā. Tas bija vairāk, kad bija tam reklāmām, šķiet no kaut kāda 12. 13. Gada, kad mēs sākām filmēt reklāmas. Nu, tur bija melnas tas reklāmas. Bet nu, viņš bija izcils. Jā, nu, tas gan. Mel
Pasauli vīri cīņā gāja, niknas domas līdziņēma. Klāt vēl mazliet pacietības, divas tonnas bezkaunības. Misija jums tagad šāda – rumpī lekt un krampi rādīt. Basketbola vīrus dižus pensijā vai gulēt sūtīt. Jā, man patīk pašam. Nu labi, prezidenta komanda, cik tā ir liela klubā? Cik liela komanda? Mēs runājam par cik daudz skaitlīgu, cik daudz cilvēku palīdz VEF-am? Ja viens ir sastāvs un tie basketbolisti. Jā, nu tā tad ir komanda, spēlētāji, tā tad treneri, dakteris, fizioterapeits, kas ir pie komandas. Jā. Tālāk ir komandas menedžers, kas pārsvarā arī ir ar komandu zālē, nu. Organizē zāles, tur nezinu, spēlēm, palīdz treniņos. Un tālāk, ja jārunā pa biroju, nu tad birojā varētu teikt, ka ikdienā viens es esmu. Tiešām? Es esmu viens darbinieks. Prezidents bez svītas? Nē, nu, protams, ka mums ir ārpakalpojuma grāmatvedība. Jā. Tāpat arī jurists, un kas palīdz, protams, pie līgumiem. Tas arī viss? Nu, palielam. Lielam, jā. Nu, labi. Tagad pastāsti, teiksim, tavs lēmums runājot par sastāvu. Šobrīd ir viegli vākt sastāvu Covid laikā, jo it kā basketbolistiem vajadzētu būt pilnai jūrē. Nu, tā kā VF uzstādījums vienmēr ir tomēr mēģināt dabūt latviešu spēlētājus, un sākumā vienmēr tiek uzrunāti arī latviešu spēlētāji. Tad es neteiktu, ka ir viegli, jo te latviešu spēlētāji ir tik, cik viņi ir. Nu, pagaidu, Šķēli dabūjāt? Dabūjām Šķēli, dabūjām Māti, dabūjām Zoriku, dabūjām daudzus. Kas izslīdēja? Nu, es negribu teikt, kas izslīdēja, bet nu, jāsaprot, ir tas, ka superzvaigznes, kas spēlē augstos Eirolīgā vai vēl augstāk, nu, tur mums nav iespējams vispār tur pat sākt sarunas. Un tālāk, attiecīgi, mēs uzrunājam, teiksim, tādus vēl nākamos latviešus, kas ir mums tur sarakstā, nu, ja neizdodas sarunas ar viņiem, nu, tad ir jāmeklēt. Bet tu saki, ka nebija viegli. Nu, tāpēc es saku, jā, ka to latviešu skaits ir tik, cik viņi ir. Naudz basketbolisti. Like, liekas, ka nu, sportvēs numur viens. Jā, nu tā, ja mēs skatāmies pēc popularitātes, stabili. Jā, es piekrītu. Jā, pēc masvērdības varbūt futbolisti tur sāks šķaudīt, ka viņiem ir vairāk cilvēki. Jā, bet kur te paliek tie basketbolisti? Nē, basketbolisti jau ir, bet, nu, ja tā ir teikt, nu, viņi ir vidēja līmeņa. Mm-hmm. Mēs tomēr spēlējam starptautiskā turnīrā, un mēs tos spēlētājus izvēlamies pēc, nu, teiksim, tādas augstākas mm-hmm. latiņas, kam ir bijusi pieredze kaut kādā tādā līmenī. Un tāpēc es saku, tur katru gadu mums tie trīs vai četri ārzemnieki komandā ir, un viņi aizpilda tās, mm-hmm. tās saucamās tukšās pozīcijas vai nu, tās pozīcijas, ko mēs mm-hmm. neizdodas. Un tā laikam tā ir realitāte, ko mēs tagad tā kā iezīmējam ar to, ka tas vidējais līmenis ir, ja, bet tās, nu nezinu, tas augšgals, ja, tas ir ļoti, ļoti vājš vai knaps, vai mēs, nu nav daudz skaitlīgs, vai ne, latviešiem. Ar ko tas saistīts? Nu, es teiktu, ka pirmām kārtām tas ir vietējais čempionāts noteikti, jo vietējais čempionāta līmenis ir krities. To mēs saprotam, un nu, tas nav nekāds noslēpums. Mm-hmm. Un tas arī tas galvenais iemesls, jo pāris gadus apakaļ, kad nu, bija spēcīgāks cits komandas, bija vairāk komandas arī, kad nu, tas sparings, tur jau veidojas tas rezultāts. Nu, jā. Bet sajūta tāda, ka VEFS ir nu, iepriekšējais čempions, nu, Covid apstākļi tie arī unikāli bija. Man tas tehniskais, nevis zaudējums, bet tehniskā uzvara. Bet šogad jau jums pēc tā budžeta, kas jau ir, un pēc tiem spēlētiem, arī skatās būs uz vienas kājas. Neatbildi, jo mēs ieskarsim reklāmā. Un tad noklausīsimies, ko tu prāto par šo sezonu. Piedāvā OptiBet. Turpinām sarunu ar Gati Jahoviču, VEF basketbola kluba prezidentu, jaunieceltu ar jauniem pienākumiem. Pats ir aizvadījis garas sezonas basketbolā, krusu šķērsu. Karjera bijusi laba, pie tās vēl ķersimies klāt, bet pirms reklāmas ielpas mēs tā kā pieskārāmies jautājumu par prognozēm. VEF-iņām tur viegli pastāja šogad gaidām, ko? Nu, es tā saku uzreiz tā, provocēju. Nu, nē, es tā neteiktu. Kurš tur var apdraudēt? Nu, es teiktu, ka gan Ogre, mm-hmm. kā jau iepriekšējos pāris sezonas, nu tā pati Ventspils, tas, kad
nezinu, mēnesi vai divus mēnešus atpakaļ bija ziņas, ka tur nekas nebūs un tur būs bez maz vai junior komanda, nu tā gluži nav. Jā. Mēs aizdījām draudzības spēli, draudzības pārbaudes spēli. Redzējāt, viņiem... ja, ka šiem vēderā tur? Jā, jā, nu, protams, ļoti normāls sastāvs, konkurētspējīgs, Liepājai ir labs sastāvs. Mm-hmm. Tā kā nu, nebūs gluži tā, kad VFS visiem, kā saka, es ceru, ka tā būs, bet diez vai tā būs. Labi. Gata, mēs tad atgriežamies pie tavas karjeras, jo, nu, labi, 36 gada vecumā tu esi kļūs par VF prezidentu. Taču aizvadot karjeru, vairāk tie skaitīt tev savainojumi nekā dabli-dabli un tripli-tripli. Varbūt nepareizais sportveids, ko domā? Kā tu vērtē savas gaitas profesionālā sportā? Nu, ar manu augumu, es domāju, hokejā būtu grūti. Es būtu pārāk garš, ne? Pa gārbišku, jā. Nē. Bet nu, ir arī tādi džeki. Vārtos tevi ilicis forši. Nu, vārtos varētu būt. Bet, nu... Jauniešu līmenī es biju līderis visās izlasēs. Bija. Jā, tā kā, nu, nebija nevienā mirklī doma, ka jāmaina sporta veids, kad tas neesi īstajā. Jo viss attīstās pareizi, vai ne? Viss attīstās pareizi, jā, un nu, uzsākot profesionāļa gaitas, tur varbūt sportiski nebija kaut kāda tā pārēja uz pieaugšo basketbola veiksmīga. Kas to var nodrošināt tagad ar savu pieredzi? Kas to var nodrošināt? Kādi priekšnoteikumi tam ir, lai šī pārēja būtu veiksmīga? Nu, treneris. Treneris? Noteikti, es domāju, ka treneris. Kurā vecumā ir tas, ka jāskatās tā kā ar lupu 18 gadi? Nē, nu tieši tajā pārējā, nu, kad, kā saka, kad sāk spēlēt profesionāļu komandā, jā. Nu, tad ir... Jaunais pie profesionāļiem, tā var teikt. Profesionāļiem, jā, nu... Kas tā ir pārtrenēšana? Tā tu varētu teikt? Pārdzīšana? Nē, nu, es vairāk teiktu, ka tas ir tāda, nu, manā gadījumā varbūt kaut kāda tāda iedrošināšana tā bija. Nu, kad jā. Es tur nokļuvu, tad es pēc nejūtos tur žo tā kā jaunatnē, kur es esmu līderis visu laiku bijis, nu, kad tur jau ir citi līderi, nu, man grūti teikt, bet tad pārliecību vairāk iedot, un tas varbūt būtu palīdzējis. Tev pašam, kuri treneri karjerā ir tie, kas izveido tevi kā spēlētāji? Kurus tu nosauki trīs? Tas ir godīgi, es saku trīs? Jā, padomā, jo man bija tā, kad man jaunatnes basketbolā daudz diezgan treneri mainījās, un nosaukt vai pirmo, vai vidējo, vai pēdējo, laikam nav godīgi. Jā. Profesionāļu gaitās... nu, noteikti tad es pieminētu Andreju Urlepu, kur es biju pirmais. Tā ir leģenda, jā. Jā, vienīgais mans klubs, kurš es biju ārzemēs. Polija, jā. Nu, un noteikti Ramūnu Būtautu es pieminētu. Jā. Jo viņš bija ilgu laiku tomēr VFA. Labi gāja pie viņa. Jā. Nu, tie būtu tādi divi. Nu, no jaunatnes, jā, tad es saku, Ziedons Jansons noteikti, jā, jo viņš bija... Neatceros, kurā vecumā viņš mums pārņēma, bet nu, tas bija nu, kaut kādi 13 gadi, varētu būt 14, nu, līdz A grupai tie pēdējie gadi varbūt. Noteikti. Padarbojoties ar VFA basketbola skolu, tu tā kā saprati, kas ir tas sistēmiskums Latvijas basketbolam, tā sistēma? Viens ir turnīri, viens ir čempionāts, ja? Bet ir kaut kāda pazīme, ka tas raksturo Latvijas basketbolu. Leiš ir negantnieki, jo viņi tev atņems naudu arī tunelī un patlecošo bumbu pirmajā būs klāt. Ja? Bet kas Litiņam ir tas? Nu, es gribētu teikt, jā, ka tu pieminēji Leišs. Es uzskatu, ka tā ir. Diemžēl lielākā problēma ir, ka tas nekaunības trūkums. Nekaunības trūkums, un tas ir baigi redzams, strādājot arī VF skolā. Nu, es reāli to saskāros, ka tie jaunieši arī tur ir. Forši čaļi it kā. Jā, jauki puikas, bet nu, sportā, kā mēs zinām, nu, tas īsti nepalīdz. Kā to varētu uztrenēt? Nē, tas nav riebīgums. Tā ir kaut kāda, tiksim, tāda nu, nepiekāpība, jā? Nu, latviski laikam tas būtu tāds, jā. Krieviski ir nagles. Nu, jā, nekaunība. Liela nekaunība. Jā. Tev pašam šī īpašība daudz bija tavā arsenālā, kā tev šķita? Cīnoties aizsardzībā, labs aizsardzības modelis. Jā, nu man šķiet, ka aizsardzībā un tādā spēka spēlē noteikti, jā. Bet nu, ar to uzbrukuma spēli tā bija, kā bija. Nu, tur no sezonas uz sezonu bija kaut kādi veiksmīgi posmi, gan VFA tur pāris, tur, teiksim, tādi nogriežņi aizskā bija ļoti jā. Labs viena pussezona. Tā kā kaut kur ik pa laikam tas līderisms, kā saka, parādījās, bet nu, viņš nebija... Viņš bija noteikti daudz mazāks nekā es pats gaidīju vai tagad atgriežoties, nu, ko es varēju varbūt vairāk izdarīt. Ko tu mainīt?
ja tagad jāatgriežas ideālajā pasaulē un saka, ok, es vēlreiz uztaisīšu savu karjeru. Ja, reku māls ir, ja, nu ko pamainīt? Varbūt aiziet tu pieņemsim pie psihologa. Varbūt. Nu, es tā domāju. Tu sajūti kaut kādā brīdī, nu noteiktā vecumā, ka tas bija vajadzīgs, jo tu varbūt ieciklējies sevi vai ierāvies vai bija biklāks. Nu, tu tas, ko es stāstu, jā, kad līdz tātad U18, pat U20, nu, tas jau tomēr jau ir gandrīz pieaudzis džeks, nu, vai pat ir pieaudzis. Es biju... Līders? Jā, bet ne jau tikai Latvijā. Es biju top tur 10 apmēram Eiropā. Jā, jā, jā. Nu, un pārējā uz profesionālo sportu, tātad uz konto, un pēc tam pēc gada vai pēc cik es aizbraucu uz Anvilu. Pēc 2 gadu jau es biju labākais aizsardzības spēlētājs, kurš vidēji met nevis 16-17 punktus, bet, nezinu, 5-6. Jā. Un tur tā problēma. Pātri aizskrēji? Nu, es tā neteiktu. Nu, ja jaunatnē visu es biju pāraudzis. Pareizi, no ko darīsi vēl? Te jāiet tālāk. Ā, tu domā no Latvijas? Jā, pātri. Jā, pātri. Iespējams. Varbūt, jā. Nu jā, labi, bet tā savainojuma sadaļa, kas būtībā ir, nu, es nezinu, droši vien, kad citi rāda, zin, kā mēs pirms raidījuma tā kā runājam, jā, tev droši vien, kad albumi ir nevis ar trofejām un bildēm, bet ar magnetiskās rezonanses izmeklējumiem un rengeniem. Nu, nav arī tik traģiski, nav tik traģiski. Nu, bet ja tu esi atnācis un tagad pie daktera, kurš neko nesaprot no profesionāla sporta, un viņš saka, pastāstiet par savām kaitēm līdziniem. Ko tu var noraksturot? Tev taču daudz plīsuma kājas. Nu, lielākie, tātad, jā, pirmā trauma lielā bija ahila plīsums. Jā. Pēc tam bija krustiniskā saite. Ak, Dievs, viss komplekts. Krustiniskā saite, protams, tur pa vidam ir kaut kādas vēl artroskopijas un šie te menisku problēmiņas. Un mugura vēl. Jā. Bet, nu, tā reāli, ja es tā eju cauri, nu, tad man bija pusotra tāda neveiksmīga sezona. Nu, kad tur tiešām bija tā, kad pusotra divas, kad apmēram un tas faktiski arī atmet atpakaļ kārtīgi vai ielieka iekavās? Tas atmet krietni apakaļ, jo bija kaut kāds atkal uzrāviens tā kā aizkā, un tad uz leju, un tad trauma, un tad krīze, un tad vēl kaut kas. Tu faktiski malies cauri, tu pieminēji ASK un pareizi, nu labi, bet kur tu vēl savainojumi, vēl blaks vēl šis stāsts, kas ir, nu, tā kā arī Titaniks kārtīgs, vai ne? Nu, tas bija, jā, skaisti viss sākās un ļoti ātri beidzās. Labi, tagad tev Agneta, mana kolēģa Agneta Liepainēs, gaidīs un atrādīs dažas lietas un paprocēs, parādīs bildes. Ja? Tu esi tāds slēgts puises, bet viņa mēģinās atrast atslēdziņu. Viņai ir iespējas un spējas. Gati, mums ir viena mīļa nodarbe, tas ir paskatīties, kas notiek Instagram kontos. Un tu nebūsi izņēmums, tātad mēs skatāmies. Un... Konts ir privāts. Jā. Kāpēc? Es tās izvēlējies, jo lieku bildes ar bērniem, līdz ar to es uzskatu pa pareizu, ka tomēr konts ir slēgts. Labi, bet nu, man nevar tā ar pliku roku paņemt vienkārši. Jā, mēs paskatīsimies tomēr, ko mēs varam atrast. Piemēram, ko mēs šeit redzam? Tāda pavisam sena bilde. Oi, šī ir, kas jā. Kas šī ir pa draugiem? Cik tev ir gadu? Es nepateikšu, cik man te ir gadi, bet es redzu, ka tas ir tātad fotografēts manā vecajā dzīvoklī. Kur es tu? Es esmu tātad šis jauneklis. Un tu blakus tev ir? Blakus ir Renārs Zeltiņš, mm-hmm. Tālāk Artūrs Šenhofs, mm-hmm. Edgars Čunda un Edgars Zanders. Mm-hmm. Mēs visi agrāk spēlējam to laiku noteikti. Tā bija vēl Valtera basketbola skola. Aha. Un pieņem, ka šitā ir kāda no manām dzimšanas dienām. Aizmugurē mēs redzam veco manu datoru, ne, tas pat nebija dators, konsule. Jā. Bija tāds televizoriņš, un nu, mēs spēlējam noteikti kaut kādu Super Mario vai kas tolaik bija aktuāls. Mums ar Zeltiņu arī ir viena svaigāka bilde. Lūk šeit. Jā. Tātad, jā. Šeit jūs visi basēnā, jā? Priecīgi, laimīgi. Šis te ir bildēts pēc krastu maču pasākuma. Bet negluži uzreiz, vienkārši krastu mačā pa katriem, pa katru punktu apdrošināšu sabiedrību Balta deva 2 eiro. Un līdz ar to viņi organizēja peldēt droši pasākumu, kurā mums bija jāpiedalās. Tātad šeit mēs redzam VF Rīga basketbolistu, treners Jevgenijs Kusuškins, arī Renārs Zeltiņš. Un tas uzdevums bija ar drēbēm ielekt ūdenī.
ūdenī baseinā novilkt tās drēbes. Tāpēc tu esi ar uzvalku, ja? Nē, tas nav uzvalks. Tas nav uzvalks, kas tas ir? Tas bija treniņtērps. Un lai mēs īstenībā saprastu, cik sarežģīti tiešām ir kādu glābt, it sevišķi, ja vēl tas ir noticis negaidot un mugurā ir drēbes. Tas var pateikt, ka tiešām grūti tas ir. Fonā mēs redzam tevi, ja? Kas šeit notiek. Izstāsts, ka jūs liekat pumpēties. Es var... domāju, skatos uz savām drēbēm. Kad tas bija un kas tur noteikti notika? Bija kaut kādu krietnu laiciņu arī apakaļ. Tagad varbūt atceries? Jā, tātad ar Raimunds Elbakjans. Jā, un Gačo. Un Gačo, jā. Mm. Tātad tas noteikti saistīts ar Ghetto Games kustību, kur mēs piedalījāmies pasākumos vairākās skolās, attiecīgi, kur dalījāmies tādā pieredzē pa savu karjeru. Mm-hmm. Jo, Gačo, tu pats arī repo? Es esmu mēģinājis VF himnu repot mēs ar saviem kolēģiem, basketbolistiem, un mums iznāca ļoti slikti. Mēs paklausīsimies kopā, kā tev sanāca. Ātrums pamatīgs, hektatūlis sametīs, bet varu palaist arī rokas vaļā, ja man tīk. Un jau mirkli nav redzams daudz stiklu, nieki, mēs žigli varam ieslēgt miglinieku. Varais jau akcis, svara bumbas iekārt, vienalga... Jūs tu piespied repot vai tu kā gribēji izbaudīt? Nu, mums likās, ka tas būs interesanti, toreiz klubu vadība piedāvāja tādu opciju. 10. Gads, 2010. Jā, nu šeit noteikti jāatvainojas mazliet orģināliem izpildītājiem, bet... Nu, mēs mēģinājām, vismaz mēģinājām, un kad tā mūzika, dziesmas kā naustiņās, un tu pats nedzirdi to savu balsi, liekas okei, okay, bet nu, šeit mēs saprotam, ka nu, galīgi nebija okei. Okay. Nu labi, dosimies reklāmā, atvilksim elpu, un tad turpināsim raidījumu. Piedāvā OptiBet. Turpinām sarunu ar Gati Jahoviču, ar VFK kluba prezidentu. Darbs ar līdzotiem, es jau te rādīju, it kā jauno formu, līdzotiem krekls. Es skatos, jūs prezervatīvus esat izņēmuši no aprits, jo tie bija ar VF zīmoli tur vienā brīdī. Un nesat nāvīgās smaržas izņēmuši, nāvīgs aromāts vai kaut kas tāds tur bija? Derīguma termiņš beidzies. Beidzies derīguma, bet šito var puikas jau nopirkt, ja? Internetu veikalā. Šobrīd vēl nav piegādāti visi, tā kā vēl šobrīd nav piedāvājumā, bet es domāju, ka nedēļas laikā būs. Forši. Startautiskā sezona. Nu, Čempionu līga. No Krievijām esat atteikuši uz laikiem, ja? Tur tā kā Krievu pusē neko nedarīsiet vairs. Nu, šobrīd tas nav plānā. Jā. Tur nepieciešams daudz lielāks budžets. Tā kā... Ok, Eiropa. Mēs parādām tabulā, un tas Čempionu līgas stāsts arī, protams, tas viss ir pakļauts Covid ietekmēs. Starp citu, skatoties uz šo tabulu, mēs, kas tie mūsu pretinieki, mēs redzam Stūrīti Reku Strasbūra, tātad pie Eiropa parlamenta deputātiem, Rītas Viļņa un... Peristeri no Grieķijas. Grieķi? Jā. Jā. Kā tu vērtē to visu? Nu, grupa ir ļoti spēcīga. Kā jau tas, nu, teiksim, mūsu līmeņa klubam ir, bet es teikšu, ka ir izredzes noteikti. Mm-hmm. Tagad mēs, protams, skatīsimies, kā ir veicies tieši šīm komandām pārbaudes spēlēs. Jā, es pareizi saprotu, Peristeri ir uzvarējuši Panathinaikos, bija tāda informācija kaut kur. Jā. Tā kā būs grūti. Kam ir viegli šajā laikā? Kam ir viegli, jā, bet nu, tātad formāts ir jā, ka divas komandas no grupas tiek tālāk. Covid sakarā, kāda ir klubam iekšējie noteikumi vai kas tev ir jāizdarā, ko tev jārēķinās, kāds budžets tas ir, analīžu skaits, maskas, cik jūs esat iepirkuši, vai būs VF melnās maskas, tās gan iet, tas gan strādāt vecīt. Jā, ir? Būs, nav vēl, bet būs. Būs, ok. Būs tātad komandai, es nezinu, varbūt domāsim arī piedāvāsim līdzjutējiem, bet nu, šobrīd ir iepirktas, es tur man grūti teikt to skaitu, bet tur vairāk daktars ir atbildīgs, nu, saucamās parastās maskas, simtiem vai es nezinu cik. Testi, cik jums jānodrošina? Testi lielākā daļa mums bija jānodrošina tātad jūlija beigas, augusta sākums, kad mums atbrauc amerikāņi. Jā. Mēs viņus testējām nu, pēc visiem noteikumiem, viņi atsūtīja tātad negatīvu testu divas dienas pirms izlidošanas. Mēs viņus notestējām pirmajā dienā, šķiet trešajā, piektajā un tad vēl daktars teica, lai viņi vēl tur pasēž.
Tā kā... A, kur viņi sēž tagad šajā laikā? Zin kā, pa bāriem staigāt nedrīkst. Ja? Kas tie pa dzīvokļiem, kas tie pa noteikumiem, ko leģionārs šajā laikā prasa un atbrauc? Tā ir arī prezidenta problēma faktiski. Ja? Prezidents taču rūpējās par to. Tu zini, dzīvokļi ir cenas? Jā, protams. Pilnīgi viennozīmīgi un prasības, direktors, raideri. Es arī to zināju. Nu, tas ir viens no maniem uzdevumiem. Ko viņi prasa? Kas ir tās vajadzības? Nav nekas baigās ekstras. Tātad mēs nodrošinām dzīvokli jā. Un nodrošinām automašīnu. Aha. Un degvielu paši lej? Jā, degvielu viņi lej paši. Nezinu, ēdienu viņi pērk paši. Jā. Nu, protams, izbraukumos klubs nodrošina. Mums te ir bildīti ar komandas saliedēšanas pasākumu. Tas ir no cita laika, bet noteikti jāpadomā. Pirmkārt, mēģina atcerēties, kas šis ir par stāstu. Atceries, kur jūs esat iedzīti? Vefiņš? Nē, tas nav no cita laika. Tas ir pirms šīs... Tagad tas ir? Pirms pāris nedēļām, jā. Tas ir tātad... Kur jūs šitos puikas ielīgi? Kurā purvā iedzināt? Kādā armijas bāzē. Par laimi es pats netiku, man ar tā kā treneris Jānis. Laime klausies. Jā, man treneris Jānis Gailītis teica, nu tev arī tā kā vajadzētu būt, bet man bija viena svarīga tikšanās. Gailītis slēpjas aiz muguras. Un tad, kad viņi man stāstīja, kā tur gāja, tad es tiešām tā nopūtos un nopriecājos. A, kur leģionāri? Sēž karantīnā. Tie paveic. Kas tā pa saliedēšana? Kas tā pa saliedēšana? Nu, tāds bija izlemts. Tā jā. Nebija bet, daudz laika. Bet, ja tev jāatcerās pašam, nu, gan jau ir no karjeras, tur jau poda visādi, jo sports spēlēs jau treneri eksperimentē ar komandas savilkšanu kopā, un tad tur ir brīnuma lietas var izdomāt. Ko esi darījis tādu traku? Tā baigi neatceros, kas mums ir bijis. Nu, tāds standarts jau ir parasti vienkārši vakariņas pirmsezonas. Bet kaut kas no trakajiem, kaut kādu golfu mēs esam spēlējušies, man liekas, ASK. Jā, padomā, kaut kas ar VF noteikti arī ir bijis. Atslodzēja kaut kas uz citu pusi, lai prom no basīšu, vai ne? Jā, kaut kādu pasākumu noteikti, kaut kādu kartingu ir bijuši. Jā. Kas ir tas rokraksts, ko tu gribi piedāvāt? Nu, labi, nu tas VF jaunais šis stils, nu tu jau neteiksi, jā, tas ir mans izgudrojums, jo VF vienmēr kaut ko maina, kaut ko apgreido, kaut ko uzlabo, ja? Bet kas ir tas, saka, paskatīsimies, šī ir man lieta, redzēs, kā tas strādā. Ir kaut kas tāds padomā, vajadzētu šo dabūt, vajadzētu saistībā ar klubu šajā sezonā? Nu, šajā sezonā gluži nē, nu tas ir, pateiksim, pat kaut kādām dizaina lietām, nu tas jau tāds ilgtermiņā. Jā. Tur es te neuztaisīšu VF-am sarkans un zīles formas, pieņemsim. Nu, tas... tev būs grūti iziet pēc tam kaut kur. Jā. Nepiedos tev. Tā kā tas dizains ir veidojis jau gadiem, nu balts, melns, tāpat Adidas, jā. Teiksim, firma, kas ir bijusi sadarbības partneri. Jā, nu šobrīd īstenībā viņi nav vairs sadarbības partneri, jo Adidas, kā mēs zinām, ir aizgājis no Latvijas tirgus, bet mēs ar citiem atbalstītājiem un sadarbības partneriem tātad iegādājamies šīs preces. Un kā jums veicas ar to stāstu par to, ka būs klubs, kurā būs daudz atbalstītāji, kas sametīs katru gadu pa 10 stabiem? Tas viss ir procesā, meta, un nu, tā ideja man ļoti patika. Tas bija tā ir forša ideja? Jā, tā bija ideja no sākuma, nu, tas jau bija pagājuši gadu, kad Edgars Jaunums man tā kā izteica to domu, un viņš teica, nu, ko tu pa to domā, un man tas likās ļoti forši. Jā. Tas nav it kā liela nauda, teiksim, idejam, nu, ne lielam uzņēmumam man tik, un nu, plus tas veido kaut kādu saucamo... Līdzišanas kultūru arī. Līdzišanas kultūru, kaut kādu community, kaut kādu sakarus, plus, nu, tomēr kaut kādi, kaut vai no uzņēmumu tur atnāk tie, nezinu, 10-15 cilvēki paskatīties, tas ir kaut kāds jau skatītāju daudzums, kaut kāds bērns varbūt paņem līdzi, nu, tas viss, ja attīstās, nu, man liekas, tas ir... Taisnība. Varētu būt ļoti nu, bet ja esi ticis pie prezidenta godiem un acīmredzot to nopelnīs, nu, zini, mazums kā mainās dzīve. Gribu tev piedāvāt, izaicināt tā Anatolija savu kolēģi, kurš sagatavojas ar tekstiņu, un tas jāizdara dinamiski, jo tu nezini, Gati, kā var pagriezties dzīve, un varbūt tev aicina arī komentēt spēles, bet tev tas ir jādara nu, gan ar izteiksmi, gan ar azartu. Tev ir jāievielina cilvēks, respektīvi, iztēlojas kaut vai, nu, ja tur ir stāsts, varbūt, nu, var nojaust par futbolu, nav svarīgi, tur pat futbols kaut kur otrā planā, bet iztēlojies, ka tu VF spēli komentē, un es klausos, un man ir 10 000 kapitā, un es pēc tava komentāra uzreiz meklēju tevi un saku, jā, reklīr. Tā, mēs, tu esi gatavs? Iesils? Tā kā, nu... Kaut kāds fons būs tur? Nu, kāds fons? Es iesākšu tev. Uzbrucējiem 3 varianti! Zini, kā šis tēmas? Okay. Uzbrucējiem 3 varianti! Aiziet! Uzbrucējiem 3 varianti. Piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai mēģināt ielausties pretinieka pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlas trešo. Apspēlēts viens pretinieks, otrais, trešais. Nepieciešam saulēcīgi piespēlēt uz mālu brīvajam partnerim. Tādēļ es saku, tagad tikai atliek izreikināties ar pretinieka vārdsargu, bet...
Kurš teica, ka iziešana vienam pret vārtsargu ir viens pret nulli? Vārtsargs nav nekāda nulle. Lūk, bet šo zeštu gan nevajadzēja tiesnesim rādīt. Te nav dziesmas svētku kora mēģinājums, bet pats neveiksmnieks nav arī nekāds virsdeģēts. Ej tagad un atpūties. O, Gati, tas bija labs. Te vidusdaļā reālis uzvilkos. Reāli. Šī bija laba lieta, šī bija laba. Starp citu, pagaidi, izglītības sakarā. Ja? Jā. Tu mācies tagad? Jā, šobrīd studēju Latvijas universitātē. Tu studē, bet tu pārtrauci studības tajā rožainajā vecumā, kad gan likās, kad visa pasaule būs vaļā. Jo tu biji iestājies juristos. Jā, biju iestājies, sanāca tajā pēc... Zinu precīzi, jo tad viss ir online, viss ir redzams 17 gadus apakaļ. Pirms 17 gadiem gribēju būt juristam. Juridiskajā fakultātē. Nenožēlo, ka pameti studijas? Bet varbūt vajadzēja man juristam būt labam, nevis basketbolistam. To vēl var paspēt? To vēl var paspēt? Basketbolists labs atvaino? Tu vairs nebūsi. Izcils. Jā, labs var būt, jā. Bet izglītība? Nu, un kur tu tagad mācies? Latvijas universitātē jauna programma. Jā. Sports, tehnoloģijas un sabiedrības veselība. Kāpēc tā? Ko tu tur redzi? Nu, tur ir interesantas, teiksim, nu, galvenais jau tas, kad, pa ko es varu kļūt. Nu, es varu kļūt par sporta vadītāju, kas saka, sporta zinātņu bakalauru grādu. Nu, tas ir tas, kas man varbūt ne var pietrūkst vai nākotnē var pietrūkst. Praksē blakus teorija. Tieši tā, jā, kad es šobrīd esmu visu, nu, ne visu, bet, nu, tomēr sākot sporta skolu, klubs, un tagad mazliet augstāk, bet, nu, tāpat klubs, es izgāju to praktisko pusi, un, nu, šobrīd man vajag kaut kādas teorētiskās zinātnes. Kur palika tas rozā brilles par treneru arodu? Vai tādas ir bijušas vispār tev kādreiz? Tādas ir bijušas, viņas visu laiku kaut kur ir, un, nu, līdz šim te... Kas saka, prezidenta piedāvājumams laiku tā kā svārstījos, vai tas varētu būt vairāk tā kā sporta vadītājs. Jo tu it kā tā nogriezt, tu aiz administrācijā. Nu, bet treners jau vienmēr paliek kā otra opcija, tas nav... Tu gribi eksperimentēt ar saviem bērniem droši vien vispirms. Nē, es tevi divi dēli, ja? Jā. Ja? Vajadzētu viņiem spēlēt basītu un būt par profesionāliem sportistiem? Pašam ejot to visu un sagramojot? Nu, šobrīd viņi trenējās. Jā. Es uzskatu, ka svarīgākais ir saprast līdz, teiksim, vecumam kaut kādam 16 gadiem, 17, vai ir... Vai ir jēga? Vai ir jēga, jo, teiksim, būtu stīpri viduvējam, nu tad es teikšu, ka nē. Jā. Ja redz, ka tiešām tur ir kaut kādas talants... Tad pamēģinām, iespējas, tad pamēģinām, jā, bet nu, tajā pašā laikā, Ja šo te sportošanu var nopelnīt kaut kādu, nevis kaut kādu, bet izglītību, pieņemsim, koledžā vai kaut kādā universitātē, nu, tas arī jau kaut kas ir. A tu esi no tiem tēviem, kas krīt uz nerviem treneriem? Jo tavi dēli trenējās pie kā? Trenējās basketbola skolā Rīga. Pie kā treneri? Pie Ilgoņa Pīlāga un Maišķundas. Sveicens Ilgoņiem, viņš ir mans klases biedrs, bet klausies, vai viņi rēķinās ar to, ka Jahovičs atnāks un pateiks klausieties, vai jūs nepareizi mācāt driblu? Es vēl neiejaucos tik. Vēl ne? Es jau pats trenēju bērns. Aha. Nu, bet zin kā, tur tiem vecākiem mūžīgi, nu, traki. Tā ir nelaime. Nu, mums vēl par laimi varbūt ir tas, ka nav sākušās nopietnās spēles, jo jaunatnes basketbola līga sākās no 12 gadu vecuma. Varbūt tad es sākšu trakot. Labi.